Mēs lemjam likteni tik lielu ļoti, ka viņa gaisma tālu, tālu tiek. Šis darbs ir kā vēstījums par to, ka Ojāra vācieti ļoti dzīvē sargājumi bija klāt viņa mātes mīlestība. Viņam ir dzejoļi, kur viņš saka, māte ir svēta. Dzejnieks Ojārs vācietis glabāja katru savas mātes sūtīto vēstuli. To laiks ir 50. Gadu vidus. Kad dzejnieka vecāki Trapenē sūri strādāja un atbraukt uz Rīgu varēja tikai retu reizi. Mātes vēstules uzvedumā mans dēls Ojārs vācietis lasīs aktrise Reizē Kalniņa. Paparaujās dienu un nakti ir tikai viena maiņa, dažu naktī tik pāris stundas dabū gulēt, dažu nemaz. Ceram, ka nākošo nedēļu lielais darbs izbeigsies. Tad brauksim. Gribēju mazulīšam ko pašot, bet pirksti tik rupji ar to kartupeļu stādīšanu, kā sev tā arī kolhozam, tā ka nemaz nevaru. Māte raksta, vai tēvam būs zābaki salīmēti. Ar ko vispār iet ārā. Otrā pusē varbūt vēstules stāstam ir stāsts par to, kad, bet ja jūs braucat šurp, atvedat cukuru. Ilgi nav vēsts. Uzveduma režisore Dāca Micāna Zālīte izpētījusi Ojāra vāciešu muzejā glabātās mātes 100 vēstules. Dzejnieka mamma arī no tālienes savā lauksievas vienkāršībā un sirsnībā rūpējās par savējiem. Muzejā ir arī dzimtas koks, un stipras ir dzejnieka saknes. To jau kokam pievienojušies 6 mazmazdēli. Visu var aizsegt viena pati šodien. Es tāpēc vecas kārtas dievinu, jo tikai liekot kontūru uz kontūras. Top laika svētbilde un laika fotogrāfija. Uzvedumā skanēs arī dziesmas, kuras ar Ojāra vāciešu dzeju nokrājumu Zibens pareizrakstība sacerējis Valdemārs Rode. Un iestudējuma muzikālais vadītājs Ainārs Rubiķis dzejnieka balsi ierakstus saudīs ar vāciešu iemīļoto mūziku un Sandra Strēles gleznām. Es lūdzu piedošanu, piedod man un mēs vēl paspēsim uz mūsu ziedēšanu. Ir tāda sajūta, ka viņš ir dzīvojis visu laiku ejot tā kā pa karstām oglēm, ejot pa uguni. Ojāra vāciešu dzejā viņš kā planētas dēls, tā viņš arī sevi dažos dzejoļos definē. Tas jau ir tas apvārsnes, tas horizons, tas mūžīgais vācietis. Uzvedums mans dēls Ojārs vācietis pirmizrādi piedzīvos tieši dzejnieka 90. Dzimšanas dienā, dzimtajā Gaujenā. Bet 19. novembrī Rīgas mākslas un drāmas telpā Oratorio. Ilze Strenga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.